Labvakar, cienījamie skatītāji! Iepriekšējā reizē stāstījām par mazās Baltijas valsts Latvijas drosmīgajiem soļiem kosmosa apgūšanā un astronauta Slesera ieplānoto lidojumu uz Mēnesi, gan tikai uz vienu pusi. Ir patiesība teicienā, ka pasa zemē praviešus neatzīst. Nenovīdīgu skauģu bars Latvijas ierēdņi liek šķēršļus varona lidojumam. Mūsu korespondents ziņo, ka Šleseram trūks degvielas ne tikai lidojumam atpakaļ no Mēneses, bet arī lidojumam turp. No nepārbaudītiem avotiem saņemta informācija, ka degviela gan iepirkta, bet novirzīta uz rajoniem un pilsētām, kur Šlesera partija gūsi uzvaru iepriekšējās pašvaldību vēlēšanās. Šo pilsētu vēlētāji bijuši tik ļoti pateicīgi un pie izpildvaras ēkām aizgrābtībā dienām dziedājuši. Dievs augstājusi debesīs, LPP, LPP, nenovērsi savu vaigu, LPP. Un kritusi gar zemi. Malā neesot stāvējusi arī valsts kontrole. Tā izplatījusi informāciju, ka uzņēmumos redzamais kuģis stāv Andreja Ēķekino pilsētiņā Sinevilā un veidos no 4 mm saplāksne, tāpēc diez vai atrausoties no zemes. Kur palikusi nauda dzelzs kuģim? Tā naivi skanēja valsts kontroles jautājums, uz kuru tā nesaņēma skaidru atbildi, bet vienīgi minējumus par zalajiem cilvēciņiem. Kopā ar šķēršļiem un nomelnošanu domā mūsu varonis pirmais astronauts Baltijas valstīs. Nesalauzama ir viņa pārliecība. Jāsaprot to, ka valsts kontroles meli nespēja novērst mani no lielā mērķa Latvijas labā. Manā un dažu valdības vīru gudrajās galvās dzima vienreizēja ideja. Es ierosināju un arī satiksmes ministrija piekrita, ka līdz mēnesim var nokļūt ar lēto aviosabiedrību lidmašīnām un pat dzelzceļu. Es domāju, sliktākajā gadījumā var izmantot velosipēdu. Jāsaprot to, ka ārkārtīgi svarīgi ir notvert to brīdi, kad mēnesis ir pie paša apvāršņa un tāpēc no zemes labi sasniedzams, jā. Zadi, kretīņi, viss vienās bedrēs!